Re, viss ēters ir te! Vēl 4 stundas līdz šā gada labdarības maratona dod 5 noslēgumam. Saziedotā summa jau pārsniegusi 200 000 eiro, un tas būs reāls atbalsts daudziem cilvēkiem, kur nespēja izkļūt no mājas pašu spēkiem, vai kuriem sēdēšana ratiņkrēslā bez atbalsta sistēmas rada sāpes un nērtības. Šobrīd tiešēdē pieslēdzamies dod 5 studijai, lai uzzinātu jaunāko maratona norisē. Sveiki, kolēģi! Sveicināt ceturtdienā, Sveikā. Pēdējā labvakar, dienā. Latvija, labvakar, Latvijas televīzijas pirmā kanāla skatītāji. Šis ir viens pamatīgs vakars. Mēs esam ļoti ilgu laiku jau bijuši šeit atskaņojuši dziesmas par ziedojumiem, kā labi zināms, un mēs ļoti gaidām ikvienu ziedojumu joprojām līdz pat 22:00 šajā vakarā, kad būs iespēja ziedot ar dziesmu labdarības maratonā dot 5LV. Runājot par aizkustinošākajiem mirkļiem un viesiem, kas viesojušies šeit, bija ārkārtīgi daudz iedvesmojošu cilvēku, taču Linda pastāstīs, kas mums iespiedēs atmiņā visvairāk. Jā, tā noteikti bija Ilona Balodūdre ar savu stāstu vakardien, kas salika vienkārši visus punktus uz i un kaut mazliet parādīja un izstāstīja to, kāda ikdiena ir viņai. Un arī pirmajā vakarā pie mums viesojās 3 dāmas, kuras ikdienā sadzīvo ar funkcionāliem traucējumiem un lieliski caur fantastisku humoru teju pusstundas garumā mūs iepazīstināja ar savu ikdienu, un mēs gan smējāmies, gan arī iepazinām, kāda tad tā patiesībā ir. Bet tagad? Tagad gan. Visi pie televizora aparātiem, visi šeit klātienē Doma laukumā, kur nu kurējais pie radio aparātiem arī tie, kas citur kaut kur atrodas. Mēs visi gribam noskaidrot, cik līdz 23. decembra 18:00 labdarības maratonā ir saziedots. Un tie ir 274 553 eiro! Milzīgs paldies ikvienam ziedotājam līdz šim! Paldies visiem! Bet tas nav viss. 4 stundu laikā mums ir jādara viss iespējamais, lai mēs palielinātu šo summu, lai šajā labdarības maratonā mēs varētu iepriecināt daudzus, jo daudzus cilvēkus. Un es gribu vēlreiz uzsvērt, ka labdarībā par daudz nav nekad. Anda, atpakaļ pie tevis. Paldies! Paldies, Magnus! Paldies, Elīna! Paldies, Linda! Tātad labdarības maratonā dod 5, pašlaik ir saziedoti 274 553 eiro. Un ziedot vēl varat līdz šim vakaram, kad maratons beigsies un mani Latvijas radio kolēģi dosies ārā no stikla studijas. To starp citu varēsiet vērot arī Latvijas televīzijas tieši.